jo mēs visu laiku dzirdam, ka Latvijā trūkst kvalificēta darba spēka un darba devējiem ir problēmas atrast sev piemērotus darbiniekus. Tā kā nu, šai gadījumā ir iespēja piesaistīt sev Eiropas Savienības pilsoņus, nevis, piemēram, trešās valstu pilsoņus, attiecīgi nodarbinot, kurus darba devējiem ir jāsaskaras ar vairākiem šķēršļiem un nosacījumiem. Nu, kas tad ir šis te EURES? Jūs jau redzat abrivietūras atšifrējums angļu valodā, tas ir Eiropas nodarbinātības dienesti, jeb Eiropas Savienības nodarbinātības dienestu tīkls. Un šim te tīklam nodarbinātības valsts aģentūra tātad kļuva par šī tīkla dalību organizāciju, iestājoties līdz ar iestāšanos Eiropas Savienībā 2004. Gadā. Un tas faktiski nebija tāds voluntārs, brīvprātīgs pasākums, tas bija obligāts nosacījums, nu, ka arī Latvijā ir jābūt šim te pakalpojumam. Tāpat kā citās Eiropas Savienības un ekonomikas zonas valstīs. Citur Eiropas Savienībā tas darbojas jau kopš 1993. Gada, un Latvija jau, kā minēja, pievienojās 4. Gada 1. Maijā. Un EURES mērķis ir tieši veicināt šo te darbaspēku mobilitāti vienotā Eiropas nu, ekonomikas telpā. Tas nozīmē, ka jābūt kaut kādai darba tirgus harmonizācijai. Ja piemēram kādā Eiropas reģionā ir darbaspēka pārpalikums, tad noteikti kādā citā Eiropas reģionā ir šis darbaspēka iztrūkums. Līdz ar to EURES tīkls sadarbojoties starp valstīm, starp valstu nodarbinātības dienestiem, var, teiksim, palīdzēt aizpildīt šos te, nu, teiksim, darba tirgus robus. Un tāpat arī EURES uzdevums ir sniegt konsultācijas par gan darba tirgus situāciju citās Eiropas valstīs, gan arī dzīves un darba apstākļiem, dažādiem likumdošanas jautājumiem, sociālajām sistēmām, nodokļu sistēmām, jo, teiksim, gan darba devējiem, gan arī darba meklētājiem ir diezgan, teiksim, liela interese, ja mēs runājam par darba devēju, tad ir, piemēram, arvien vairāk darba devēja cenšas apgūt arī, teiksim, Eiropas Savienības šos te tirgus, ja, un veidot savus uzņēmumus citās valstīs, un tāpat arī pieņemt darbiniekus no citām valstīm, vai arī nosūtīt savus darbiniekus veikt pienākumus kādā citā valstī pie partneriem. Ja? Līdz ar to ir daudz, visus šos procesus regulē diezgan plaša likumdošana, gan nacionālā līmenī, gan arī jau Eiropas līmenī. Un, teiksim, mēs EURES konsultanti varam palīdzēt orientējoties tajā visā. Ja mēs, teiksim, nevaram atbildēt uz kādu jautājumu, tad mēs noteikti nosūtīsim pareizā virzienā, jā, pie kā jūs tiešām varat iegūt jau kvalitatīvu atbildi. Un tātad mūsu svarīgākā sastāvdaļas ir tieši šie te konsultanti, kas darbojas visā Eiropas Savienībā ekonomikas zonā. Aptuveni 800 darbinieku mums ir, un mūsu rīcībā ir gan databāzes par brīvajām darba vietām, gan arī CV databāzes, un tāpat arī plaša informācija par citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Protams, vissvarīgākais ir tieši šis te cilvēciskais faktors, tad, kad mums ir šie te kolēģi citās valstīs. Nu, un darba devējiem, kādus tad mēs konkrēti pakalpojumus varam sniegt. Vakanču reģistrācija, lai jūsu vakance būtu pieejama arī citu valstu darba meklētājiem, tad reģistrējot vakances nodarbinātības valsts aģentūrā,
ja jūs izsakat vēlmi, ka, lai vakants būtu pieejama citiem darba meklētājiem, tad mēs šo te vakanci apstrādājam un ievietojam arī kopējā Eiropas Savienības ekonomikas zonas datu bāzē, un ja darba devējiem ir kāda īpaša vēlme, piemēram, meklēt darbiniekus konkrēti vai tur Bulgārijā, vai tur Francijā, vai, piemēram, Zviedrijā, tad mēs attiecīgi papildus vēl šo te vakanci reklamējam arī tajās norādītajās valstīs, kur šai vakancei tiek pievērsta arī īpašāku uzmanību. Nu, un, protams, jau arī manas pieminētā informācija gan par darbu tirgu, gan par dažādiem likumdošanas jautājumiem. Tātad to jau es minēju. Es vienkārši cenšos neaizkavēt jūsu laiku, jo es pēdējā runātāja, jums jau noteikti viss ir apnicis šobrīd. Vēl gribētos pieminēt to, ka ja jūs pieņemat darbā Eiropas Savienības pilsoni vai ekonomikas zonas valstu pilsoni, tad Latvijas valsts nav noteikusi nekādus ierobežojumus, lai varētu nodarbināt šos te pieminētos pilsoņus. Ja? Tad absolūti uz tādiem pašiem principiem, kā jūs nodarbinot Latvijas pilsoni. Arī attiecībā uz darba samaksu. Protams, cilvēkam ir jāaiziet arī noteiktas reģistrācijas procedūras pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Ja? Un jums kā darba devēja ir jāziņo arī valsts ieņēmuma dienestā par jaunu darbinieku, kas ir pieņemts darbā. Šeit ir tie mūsu, tas viens no galvenajiem instrumentiem, tātad šis te kopējā datu bāze, kur ir pieejama informācija gan darba devējiem, gan arī darba meklētājiem, kur jūs varat arī autorizēties, izveidot savu kontu, lai jums būtu pieejama darba meklētāju CV, teiksim, un dažādai citai informācijai. Jūs tātad izveidojat savu lietotāju vārdu un paroli, un neviens cits jūs šajā te kontā nevarēs ieiet un, teiksim, koriģēt jūsu to informāciju. Šis nav privāts portāls, šis ir Eiropas komisijas servera sastāvdaļa, ja, un to visu administrē tieši Eiropas komisija. Te ir informācija darba devējiem, tā pieejama arī latviešu valodā, ne tikai angļu vai vācu vai franču, bet arī latviski, jo latviešu valoda ir viena no Eiropas Savienības valodām oficiālajām. Te man vairākos slaidos ir aprakstīts, kādā veidā jūs reģistrējat vakānes nodarbinātības aģentūrā un kā tā nonāk, teiksim, Eiropas datu bāzē, tad varbūt es ļoti īsi, ja, reģistrēt vakānesi NVA jūs varat absolūti, kā jūs to esiet darījuši iepriekš, ja, vienkārši reģistrācijas pieteikumā ir viena ailīte, kurā ir jāievēl, teiksim, ķeksītes, un tad šī vakancīte nonāk līdz manim, un tālāk es to apstrādāju un ievietoju kopējā datu bāzē. Te ir, teiksim, veidlapa, ja jūs konkrēti vēlaties uz ārvalstu, nu, uz kādu konkrētu ārvalstu, tad mēs izveidojam šo te informāciju, ievietojam šajā te veidlapā un sūtam īpaši, teiksim, tur vai Zviedriem, vai Norvēģiem, vai Beļģiem un tam līdzīgi, ja? Tāpat šī te vakanču apmaiņa notiek arī no citām valstīm, ja? Kā, ja kāda valsts meklē savu speciālistu, tad viņi to dara, teiksim, sūta mums šīs te speciālās veidlapas. Kur tad ir mūsu šie te Eures biroji? Mēs atrodamies, konsultants ir Liepājā, Jelgavā, Rīgā, Cēsīs, Rēzeknē un Daugavpilī. Diemžēl tikai 6 cilvēki un klienti ir ļoti daudz, bet nu, tāda nu, ir tā situācija šobrīd. Un šeit ir arī visu konsultantu kontaktu informācija. Un ja jūs vēlaties mums kontaktēties vai jautāt, tad jūs to varat darīt gan pa tālruni, gan rakstot uz e-pastu eures@nva.gov.lv.
Un, protams, variet arī nākt personīgi. Paldies par uzmanību. Sagiet lūdzu viens jautājums. Jā. Vai jums arī ir kaut kādas prasības no Starptautiskā valūtas fonda, ka nedrīkst šie starptautiskie darbinieki pildīt kaut kādas iekšējā tirgus uzlabošanas darbus? Starptautiskais valūtas fonds nenosaka absolūti neko mūsu darbībā. Tieši jūsu darbībā nē, ja? Iespējams, ka Eiropas komisijai tiek kaut kas regulēts, jā, jo Tāpēc, kad mēs rakstām pieteikumu posi. Kaut vai invalīda pieņemšanai jā. Darbā, tur ir noteikumi, ar ko šis invalīds nedrīkst nodarboties, ja? Ne, ļoti specifiski, ka tur nedrīkst iekšējā tirgus uzlabošanas darbus veikt. Redziet, brīva darba spēka kustība mobilitāte starp Eiropas reģioniem ir viens no absolūti galvenākajiem Eiropas uzstādījumiem šobrīd. Tā kā, nu, mums ir jādara viss, teiksim, lai tas darba tirgus Eiropas Savienībā tiktu, nu, sabalansēts, lai nebūtu iztrūkumu, pārpalikumu, lai nebeigotos vienā reģionā pārlieku liels bezdarbs. Jā, nu, teorētiski tas ir skaisti, bet praktiski jau nekas nav iespējams. Nu, cik varam tik darām. Jā, jā. Tā jau gluži nav, jā. Teiksim, daudzi uzskata, ka mēs kādu kaut kur nosūtam. Nē, mēs neesam darbā iekārtošanas aģentūra, mēs nevienu nekur nenosūtam. Mēs esam konsultatīvs pakalpojums, ja? Un teiksim, ja darba devējam, ja, ir vajadzība pēc darbiniekiem, ja, tad mēs, teiksim, iesaistam savus kontaktus, ja, un mēs palīdzam, teiksim, lai darba devējiem būtu plašākas iespējas, ja, sameklēt sev pēc iespējas vairāk kandidātus, bet to, kā, ko izdāvus darba tas devēja, ir jūsu rāmas, jā. Tas ir absolūti jūsu kā darba devēja. Bet kontaktus. Jūs varbūt varētu pakomentēt to jautājumu, jo īstenībā jau tās mazās algas arī nodarbinātības aģentūras darbiniekiem ir tieši tāpēc, ka iekšējais tirgus nav sakārtots, vai ne? Un mums ir jāparaksta ar jums līgums, kurā ir aizliegts to iekšējo tirgu sakārtot. Ja? Tur ir tas aburtais loks. Nu, diemžēl noteikumi ir tādi, kā viņi ir. Jā, mēs tur nevaram neko izdarīt. Mēs, protams, ir daudzas lietas, kur mēs skatoties to, kā notiek, ja, kad arī šie te projekti tiek realizēti. Mēs, protams, projekta vadībai un arī aģentūras vadībai ziņojam viņu tālāk noteikti ministrijai, ja, par to, kas būtu vajadzīgs, kas jāmaina, jo bieži vien uzliek tiešām tāds rāmas, ja, kā tagad jaunietis nevar aiziet, ja viņš 6 mēnešus nav reģistrējies pie mums, ja, nevar aiziet projektā. Mēs gala rezultātā redzam, ka mums nav iespēja vispār to projektu realizēt. Tātad jau tāpēc jau notiek kaut kāds izmaiņas un Bet nu tā ir, bet ļoti daudz lietas nav atkarīgas no mums, jo mēs darbvietas mēs neveidojam. Tikai pateicoties darba devējiem, kuri ir ieinteresēti sadarboties ar mums, kaut kas notiek, bet nav jau, mēs jau nezinām tāpat arī apmācībā, ko mācīt. Kas ir vajadzīgs, jā, mēs it kā taustamies, jā, un tāpēc jau būtu jau ļoti labi, ja būtu viss tā kā darba devējām vajag, jūs pasūtiet, mēs gatavot, bet tagad te vienam otram ir šaubas, bet ko tad sagatavos, es atvainojos. Nu tad, jā, nu tad apmācība pie darba devēja ir, jā, bet tajā gadījumā arī tad, ja darba devējs piekrīt, tad viņam tas darbinieks būs bez speciāla tādu dokumentu izglītības, jā, tajā apmācības laikā var nosūtīt uz izglītības iestādi, apmācīties, ja tur ir noteikumi vēl arī speciāli, ja tā apmācība pie darba devēja ir 9 mēnešus, ir dažādas lietiņas, bet, nu, diemžēl, un nu, mēs jau katrs cenšamies darīt to labāko, un tie rāmi tādi ir, un galvenais ir tas, saprotiet, ka tā elastība nav tik liela, un tas ātrums ir mazs, tā elastība, lai atvarētu pārkārtoties un tagad projekts, un tad nav atvērts tas likums, tad nav atvērts tas likums, tad jāgaida, un tad, kad ir atvērts, tad jāmogodīsies. Mēs Baltijas Saules fondā tieši ar to tagad ar tām pārmaiņām jā, strādājam, tā ka viss būs labāk drīz, ja tik mēs tos darbiniekus dabūsim. Tā kā tādas lietiņas ir, protams, jāsaka, mums visiem bils paldies. Jautājumi ir vēl kādi? Visi tagad pārdomās. Man jums ir viens jautājums vēl. Vai jūs saskatījāt, kad jūs varbūt varētu kādā mūsu tajā pasākumā piedalīties?
iespēju. Dosiet pieteikumu. Es varu ielikt ziņojumu, ka man būs komisija. Būs. Uz 29. Jo redziet, mēs jau neesam ieinteresēti garumā. Mums jau arī, mums tas mistiskais vārds. Rezultatīvais rādītājs. Tās darba vietiņas. Un, protams, tas ir viens cilvēks un visiem ir savs labums. Lai arī, nu, darbdevējiem tur jāiegūt kaut kas, bet tomēr gala rezultāti. Kad ir iesniegšanas datums tagad? Katru dienu. Nu, bet ir kaut kāds deadlines tur. Nu, lai 29. Jā, 29. Izskatīsim, nē, tad nevar vienkārši darbiniekiem vajag apstrādāt, pārbaudīt un vismaz vēstules. Pirms 29. Kad jābūt iesniegtiem visiem? Tā, mums 27. Ir pirmdiena, jā. Tagad man nav par ko saskaņot. 27. Pirmdiena, jā? Jā. 29. Ceturtdiena? Trešdiena. Jā, pavai. Jā. 28. Nē, nu tāda ir 27. Vajadzētu būt pēdējā dienai. Jo redziet, ir jāsaraksta visi saraksti, visi dokumenti jāpārbauda. Ja ir vajadzīgs, mums jāpieprasa ziņas no Valsts darba inspekcijas, nu mēs vēstules izsūtām, nu tad mēs to lēmumu pieņemsim, bet nu ja nebūs kaut kas iesniegts, tad tieši tas līgums varēs tikt slēgts, kad atsūtīs Valsts darba inspekcijas ziņas. Un arī ja kritērija ir, tad tur tie punkti jāskaita. 27. Līdz darbdienas beigām. Liels paldies. Jā, nav par ko. Par ļoti kompetenti darbi. Mēs esam ļoti ieinteresēti. Nu, mēs tāpat visu nezinām, un ja mēs nezinām, tad mēs prasām tālāk, jo īstenībā tie projekti ir tik daudz un tik dažādi, un katrā savas nianses ir, un ja vēl ir tas, šitas ir, kas darba devējiem. Tas, kas ir bezdarbniekiem, lai gan tie projekti ir jābūt tādi. Atšķirības. Visu laiku vajag novitātus to, vai kaut kur ministrijai un tā. Ja būtu... Ja vajadzētu... Ne, varbūt, ka vajadzētu, nu, mēs tā vienmēr sakam mazliet, unificēt. Bet tie cilvēki, kas raksta projektus, tie vienmēr ir citi. Un tiem nav iepriekšējās pieredzes. Un tad, kad mēs te spurojamies, tad viņi ir dusmīgi uz mums. Bet nekas vienalga. Tā jau nevar iet tā kā, nu, zinām. Jāspurojās. Jā. Vēlreiz jums milzīgs paldies, ka jūs atradāt laiku, atnācāt. Vēl var tur kafiju dabūt lūdzu, tur ir pīrādziņa. Ja tur mums sāks krūzes trūkt, es uzlasīšu augšā, jo mums tas, kas te apgādāja, tie 20 cilvēki bija paredzēti un neviena vairāk.